Šobrīd mēs pievērsīsimies diskusijai. Diskusijā piedalīsies šīs pirmās daļas dalībnieki, Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnesis Mārtiņš Šmits, kurš runāja pirmais, Latvijas pārstāve starptautiskajos cilvēktiesību mehānismos Kristīna Līce, un es pati, Arina Melse, Rīgas juridiskās augstskolas vieslektore. Šeit mēs jau solījām konferences ieskaņā, ka mēs uzklausīsim klausītāju un skatītāju jautājumus, un mums ir arī ienākuši jautājumi, un varbūt kā pirmos divus jautājumus es varētu adresēt tiesnesim Mitam, kā tie arī tika norādīti skatītājiem, no skatītāju puses, un tie būtu sekojoši. Pirmais jautājums ir varbūt nedaudz tehniskāks, praktiskāks, kas attiecas uz tiesas darba efektivitāti, ko arī tiesnesis uzsvēra īpaši pandēmijas kontekstā. Vai būtu iespējams precizēt, kāds ir vidējais tiesvedības ilgums Eiropas cilvēktiesību tiesā, jo attiecīgi skatītāji nebija šo jautājumu ikdējo informācijā atraduši. Savukārt, varbūt es varu arī uzreiz uzdot nākamo jautājumu, kas ir vairāk pēc būtības par tiesnešu prezentāciju. Un tas ir sekojošs. Vai Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumā lietā SM pret Horvātiju ietverto tēzi par psiholoģiskās traumas nozīmi varētu attiecināt uz tādu vardarbību, kas nav saistīta ar cilvēku tirdzniecību? Tiesneša kungs, lūdzu, ja jūs esat gatavs atbildēt. Paldies par jautājumiem. Pirmām kārtām jautājums par tiesvedības ilgumu. Es tā nevaru uzreiz sniegt precīzus skaitļus, bet es varu paskaidrot, kā tiek organizēts tiesas darbs, kas nosaka tiesvedības ilgumu. Proti, kā es jau minēju, tiesā izskatīšanā ir vairāk kā 60 tūkstoši iesniegumu. Un, lai efektīvi varētu ar tiem strādāt, tiesa nestrādā mehāniski hronoloģiskā secībā, ja ņemot vienu pēc kārtas. Tiesā ir prioritātes politika, kur ir visas lietas tiek sadalītas septiņās kategorijās, un atkarībā no tā, kādā kategorijā lieta ietilpst, tas nosaka lietas virzības ātrumu cauri Eiropas cilvēktiesību tiesai. Un tādēļ varbūt situācijas, kad varbūt iesniegta lieta, kad spriedums ir tiek taisīts pēc 10 gadiem, diemžēl ir tāda lieta, un tādu lietu tiesā kopumā aizvien vēl nav mazums. Kaut gan tieši tiesas politika ir vērsta uz to, lai tiktu galā ar šādu ļoti vecu lietu uzkrājumu. Un savukārt, ja lieta ir tāda, kur ir īpaša nepieciešamība izskatīt jautājumu, tad tā var ārkārtīgi ātri tikt izskatīta. No Latvijas lietām, cik es atceros, Čalovska lieta varētu būt piemērs, kur bija sūdzība par to, ka izdošanas gadījumā no Latvijas uz Amerikas Savienotajām valstīm draudēs var tikt Čalovskis var nonākt situācijā, kad viņa trešā panta aizsargātās tiesības var tikt pārkāptas. Šī lieta tika izskatīta ārkārtīgi ātri, šis jautājums. Tā kā šis ir jāņem vērā, runājot par tiesvedības ilgumu. Otrs jautājums par Horvātijas lietu, protams, tas par upura īpašo neaizsargātību. Šis princips nav atvasināts tikai šajā lietā, tikai attiecībā uz cilvēku tirdzniecības un prostitūcijas upuriem. Kaut gan, protams, tiesas praksē tieši šajā kontekstā arī šo principu var atrast, bet pēc jēgas tas ir attiecināms uz arī
iespējami citām situācijām, bet tā tad, protams, ir jābūt šim te faktiskajam kontekstam, kas var noteikt to, kad persona ir īpaši viegli ievainojama. Turklāt tas var būt ne tikai kādu objektīvu apstākļu dēļ, bet tas var būt arī kādu īpašu subjektīvu apstākļu dēļ, kādēļ konkrētā persona varbūt ir īpaši ievainojama. Varbūt, ja man ir dots vārds, es īsi varbūt arī dažas replikas, kas man ir sakrājušās klausoties iepriekšējos runātājus, vai arī es varētu tagad īsi izteikties? Jā, lūdzu, protams. Jā, paldies. Es domāju, ka ir viens komentārs ļoti labi, ka Arina savā apskatā arī piemin ne tikai spriedumus, ko Eiropas Savienības tiesa taisīs, bet arī lēmumus, un tāpat arī, kā Kristīna Līce minēja, lēmumi var būt svarīgi, un Gurāvskas lēmums pieminētais patiešām ir vērts, lai viņu zinātu, jo Gurāvskas lēmums nozīmē to, ka Eiropas cilvēktiesība tiesa ir akceptējusi, ka jautājumos par procesa ilgumu civillietās, bet tieši tātad civillietās, Latvijā principā pastāv efektīvs tiesību aizsardzības līdzeklis, proti vēršanās ar prasību civiltiesās, balstoties uz Satversmes 92. pantu. Jo ir šāds precedents, ko valdība iesniedza, kur tā tad persona ir iesniegusi šādu sūdzību un saņemt pozitīvu rezultātu. Bet tā tad tikai šajā te apjomā un nepiemēram uz civila likuma 1635. pānta pamata, jo šāda precedenta Eiropas cilvēktiesību tiesai neviens nav iesniedzis. Tas ir viens. Otrs varbūt ir vērts pieminēt arī lēmumu lietā Sergets pret Latviju, kur Eiropas cilvēktiesību tiesa pirmo reizi lietā pret Latviju piemēroja kritēriju, proti atzina iesniegumu par nepieņemamu izskatīšanai tādēļ, ka iesniedzējs nav cietis būtisku kaitējumu. Konvencijā tātad šāds pamats iesnieguma noraidīšanai ir. Jāsaka, ka Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē tiesa ir ļoti uzmanīga, jo tas ir ārkārtīgi tāds jūtīgs vērtēšanas jautājums un arī tiesas prakses jautājums, kā tiesa ir attīstījusi savu praksi attiecīgajos jomās. Bet tātad mums ir viens precedents Latvijas tiesās, kur tiesa šo ir piemērojusi. Un vēl attiecībā uz lietu Zelčs pret Latviju, kas tika pieminēta, es gribētu precizēt, ka, lai ir skaidrs, ka šajā lietā Eiropas cilvēktiesību tiesa nekritizēja Latvijas likumu, proti, kur bija problēma. Problēma bija tāda, ka tātad personai tika piemērota administratīvā aizturēšana, un protokolā ir norādīts konkrēts likuma pants, uz kura viņa tiek aizturēta. Šī persona apstrīd, ka šis likuma pants nav piemērojams viņas lietā, un tiesa tā vietā, lai atbildētu uz šo te argumentu, atsaucas uz pilnīgi citu likuma pantu. Un tā kā mēs esam 5. panta ietvaros personas tiesības uz brīvību, tad ir ārkārtīgi svarīgi, ka ir likumā precīzi definēts pamats, un viņš tiek piemērots konkrētajai personai. Ja? Personas tiesības uz brīvību un drošību to vienkārši prasa pēc savas būtības. Tā, es gribēju vienkārši precizēt faktisko pusi šajā te lietā. Un par tiesu dialogu, protams, Eiropas cilvēktiesību tiesa ir ļoti, ļoti jūtīga par attiecībā uz jautājumu par tiesas dialogu, un viņš notiek dažādās formās, kā jau tika pieminēts. Un minētās lietas, es domāju, ir labs pamats, un nākotnē mēs varam sagaidīt lietas, kur šis te tiesu dialogs risināsies vēl dziļākā līmenī. Paldies!
Paldies, tiesneša kungs, par komentāriem, arī par atbildēm uz jautājumiem. Ja es drīkst turpināt, es vēlētos nodot jautājumu Līcas kundzei, kā jau jūs varbūt arī varējāt paredzēt, vai arī skatītāji varēja paredzēt. Noteikti sekos kāds jautājums par deklarācijas iesniegšanu Eiropas cilvēktiesību tiesai par tiesību ierobežošanu ārkārtējā situācijā. Un jautājums būtu sekojošs, kā jūs vērtējat plaši izskanējušos argumentus, ka šajā situācijā būtu tā vietā, lai sniegtu deklarāciju par ārkārtas situāciju, tomēr jāmēģina noturēt šī dzīves normalitāte un jācenšas tiesības ierobežot tikai tajās jau noteikto atļauto ierobežojumu ietvaros. Tātad, ja runa ir par, teiksim, brīvībām, par pulcēšanās brīvību, izteiksmes brīvību, vai, tad mēs redzam, ka jau konvencija paredz zināmus, pieļauj zināmus ierobežojumus leģitīmu mērķu vārdā. Un jautājums ir, vai arī šīs pandēmijas ietvaros nevajadzētu pieturēties pie šo ierobežojumu piemērošanas tā vietā, lai censtos tā kā tiesības ierobežot plašāk uz šīs deklarācijas bāzes. Paldies, ļoti labs jautājums. Droši vien jāsāk ir ar to, ka tiesību ierobežojumi ir sekundāri tie izriet no epidemioloģiskās nepieciešamības. Primāri ir nodrošināt sabiedrības veselību. Protams, ka lemjot par to, kādi pasākumi tam ir nepieciešami, tas cilvēktiesību ietvars ir jāapzinās, kurā brīdī ir pieļaujumu ierobežojumu tas galapunkts. Bet tieši tas, ko es arī minēju, ir pieļaujumi ierobežojumi, kas ir konvencijas pantos iestrādāti, ja viņus interpretē šauri, tad padarīt par jauno normālo situāciju, kad nav atļauts neviens publisks pasākums, neviens pasākums klātienē, man to personīgi būtu diezgan grūti pieņemt. Nākamais, ko es gribu uzsvērt, deklarācija nedod tiesības noteikt kaut kādus īpašus ierobežojumus. Tā ķēdīte veidojās citādi. Nav ķēdīte, vispirms ir deklarācija par atkāpēm, un tad tiek noteikti kaut kādi ierobežojumi, kurus nu tad var izdomāt, ja reiz ir brīva vaļa. Situācija ir pilnīgi citāda. Vispirms ir epidemioloģiskās vajadzības, reāli draudu novēršanai. Tad ir pasākumi, kas ir izsvērti gan no medicīnas viedokļa, gan no tiesību viedokļa, kas ir nepieciešama, lai šos epidemioloģiskos draudus novērstu. Un tad, atkarībā no tā, kādi ir šie pasākumi, tiek veidota deklarācija un atkāpes. Citiem vārdiem sakot, deklarācija nedod jaunas iespējas valsts iestādēm kaut kā papildus vēl ierobežot personu tiesības, salīdzinot ar to, kas jau ir noteikts normatīvos un tiesību aktos, kas ir nepieciešams sabiedrības veselības nodrošināšanai. Tā ka ir svarīgi atcerēties, kas ir cēlons un kas ir sekas. Deklarācija ir tikai sekas, tas nedod jaunas pilnvaras. Paldies. Paldies, Līcas kundze. Sekojot jūsu atbildēji, tad arī būtu jautājums, kāpēc jūsuprāt valstis, ko pandēmija vismaz pavasarī skāra visplašāk, piemēram, Itālija, Spānija, Francija, šādu deklarāciju Eiropas padomē neiesniedza? Jā, es neņemu to spekulēt, jo deklarācijas iesniegšana ir tikai un vienīgi katras pašas valsts ziņā, lai mēģinātu varbūt uzminēt, kādēļ kas ir noticis, tad būtu jāvērtē, kā ir formulēti ierobežojumi katrā valstī. Mēs labi zinām, ka ne visas valstis formāli noteica ārkārtējās situācijas. Citiem vārdiem sakot, tas ir individuāls valsts lēmums, ņemot vērā viņu vērtējumu, ņemot vērā arī
ierobežojumu raksturu, un tam nav celoniskās sakarības ar to, kā rīkojas viena valsts vai otra. Es varu tikai atgādināt, ka jebkurā gadījumā es domāju, ka mēs visi par šo nonāksim kādā brīdī cilvēktiesību tiesā, kur tad arī teiks savu vārdu. Paldies. Paldies, Līcas kundze. Vai arī tiesnesim Mitam būtu komentārs par šiem iepriekš uzdotajiem jautājumiem saistībā ar ārkārtas situācijas deklarāciju? Attiecībā par deklarāciju, nu, es varu atkārtot, ko es jau teicu. Cilvēktiesība tiesa nav bijusi spiesti līdz šim vērtēt deklarāciju. Un akadēmiskajās diskusijās, cik es esmu lasījis, ir ļoti pretēji viedokļi patiešām par to, vai šādās situācijās tieši ir no 15. Panta jēgas un mērķa izriet, ka būtu jāizdara atkāpa, vai tieši pretēji, ka tās varētu šīs situācijas risināt ar esošo ierobežojumu ietvaros. Un es arī domāju, ka ļoti pamatots arguments ir, ko minēja Līcas kundze, proti tas, ko mēs redzam Eiropas valstīs un arī pasaulē plašāk, valstis reaģē ārkārtīgi dažādi uz šo situāciju, un arī ierobežojumi, kas tiek noteikti, ir ārkārtīgi dažādi. Piemēram, šobrīd man Francijā, atrodoties Strasbūrā, man ir definēti kādi 6-7 gadījumi, kādos es drīkstu iziet no mājām ārā. Un ja tas man nav neviens no šiem te, mani interesi iziet, atstāt mājas, neatbilst kādam no definētiem gadījumiem, tad viens, kad es varētu tāpat iziet, ir stundu dienā 1 kilometra rādiusā veselības nolūkos. Un tad pārējie gadījumi, kas ir definēti. Latvijā nekas tam līdzīgs nav noteikts. Un starp citu, katru reizi atstājot manu dzīvesvietu, man ir jāaizpilda pašam deklarācija, kam man ir jābūt līdzi, jo ja man ir aptuveni un prasa tā, tad man ir jāpamato, kādēļ es atrodos ārpus savas dzīvesvietas. Tātad tas ir tikai tāds piemērs, ka cik atšķirīgi ir šie pasākumi, ko valstis veids. Un Zviedrija, piemēram, ir atkal pilnīgi cits piemērs šajā pasākumu vai pasākumu neveikšanas skalā. Ja. Tā kā šajā brīdī arī nebūtu pareizi, varbūt dot atbildi no konvencijas viedokļa, protams, būtu interesanti, ja cilvēktiesību tiesai nātos vērtēt šo jautājumu, bet šobrīd, cik man zināms, vismaz nekur šobrīd tas nav sagaidāms. Paldies, tiesneša kungs! Visticamāk, pēc varbūt 5 gadiem mēs konferencē runāsim par šiem jautājumiem, kur būs aizgājuši līdz tiesas sastāvam vai pat lielās palātas lietām ar šādu nobīdi. Mazliet atkāpjoties no pandēmijas jautājumiem, ir ienācis jautājums Mita kungam saistībā ar Eiropas cilvēktiesību tiesas attieksmi pret satversmes tiesu kā efektīvu tiesību aizsardzības līdzekli. Un komentārs paskaidrums ir sekojošs. Lietā ECIS pret Latviju tiesa secināja, ka pietiek, ja pieteikumu iesniedzējs vairāk kārt vēršas satversmes tiesā ar pieteikumu, pat ja šāds pieteikums ir bez juridiska pamatojuma vai ar nepietiekam juridisku pamatojumu, lai uzskatītu, ka satversmes tiesa vairs nav efektīva, vai kā tiesību aizsardzības līdzeklis jau ir izmantots, vai tiesnesis varētu šo aspektu komentēt. Paldies par jautājumu, tas ir ļoti labs jautājums, bet ar ēča lietu jābūt ļoti uzmanīgam, tādēļ, ka ēča lieta ir izņēmums no vispārējā principa, ka ja tā tad Latvija paredz iespēju vērsties satversmes tiesā, un šeit atkal atruna ir, ka mēs runājam tikai par gadījumiem, kad cilvēks apstrīd likuma normu, uz kura pamata tā tad viņa tiesības ir ierobežotas. Ja jūs atvēršams tiesas kompetencija ir tikai vērtēt
normas atbilstību augstāk stāvošai normai. Cilvēks nevar satversmes tiesā vērsties par to, kā tiesas ir izspriedušas viņa lietu, kā norma tiek interpretēta viņa konkrētā individuālā gadījumā. Tātad, ja šāda iespēja pastāv un konkrētajos apstākļos tas ir svarīgi, tad no konvencijas tiesību līdzekļu izmelšanas viedokļa cilvēkam ir jāvēršas satversmes tiesā ar sūdzību. Normāli satversmes tiesa, kad izskata sūdzību un noraida to vienalga uz kāda pamata un neskata lietu pēc būtības, tad tas nozīmē, ka viņa jautājums iesniedzēja paša kļūdas dēļ nav bijis, nav nonācis līdz izskatīšanai pēc būtības, un viņš tātad nav izsmēlis šo tiesību aizsardzības līdzekli. Ēča lieta ir izņēmums, Ēča lieta bija par ieslodzīto, kurš sūdzējās par diskrimināciju, un kura iesniegumu divas reizes satversmes tiesa noraidīja uz tā pamata, ka nav sniegts pietiekams juridiskais pamatojums. Eiropas cilvēktiesību tiesā ir attīstīta prakse, kā piemēram var minēt Vāciju, kur federālā konstitucionālā tiesa var noraidīt iesniegumu vispār, nesniedzot nekādu pamatojumu. Tad Eiropas cilvēktiesību tiesa ir attīstījusi praksi, ka ja no iesnieguma redz, ka cilvēks ir cēlis, nu principā savu sūdzību pēc būtības, Vācu federālajai konstitucionālajai tiesai, un nevar sagaidīt, ka vēl kaut ko vairāk viņš varētu būt cēls, bet tātad viņš ir sūdzējies pēc būtības un tā tiek noraidīta, tad ir attīstīta praksa Eiropas cilvēktiesību tiesā, ka šādos gadījumos tiek uzskatīts, ka viņš ir izsmēlis federālo konstitucionālo tiesu un var viņa sūdzību izskatīt Eiropas cilvēktiesību tiesā. Kaut kas līdzīgs ir Ēča gadījums, jo tajā lietā Eiropas cilvēktiesību tiesa uzskatīja, ka viņš ir cēlis savu sūdzību pēc būtības, un tajā situācijā ir grūti iedomāties, ko vēl cilvēks var darīt, lai varētu sūdzēties par diskrimināciju, par ko viņš sūdzējās pēc būtības. Ja viņš tātad faktiski daļēji ir cēlis savu sūdzību jau pēc būtības. Un tā iemesla dēļ Eiropas cilvēktiesību tiesa Ēča gadījumā pieņēma, bet tas to tā tad nedrīkst vispārināt, ka tagad uz visām lietām, uz visiem pamatiem, ja satversmes noraida sūdzību, tad cilvēki var tālāk doties uz Eiropas cilvēktiesību tiesu. Ir uzmanīgi jālasa Ēča spriedums šai sakarā. Paldies, Mita kungs. Šajā gadījumā es vēlreiz gribētu arī varbūt akcentēt vienu no šī gada jaunajām lietām Markus pret Latviju, kur arī, kā jūs teicu, tiesa atskatījās, ko ir teikusi satversmes tiesa konkrētajā gadījumā, un lai gan specifiskajā gadījumā tiesvedība tika izbeigta satversmes tiesā, tur izteiktās atziņas ieklāja ļoti labu pamatu, lai, teiksim, nākamais prasītājs varētu tad vērsties satversmes tiesā un, teiksim, šo prasību par kriminālu likumu normu noformulēt atbilstoši, lai tas tā kā virzītos kā veiksmīga prasība satversmes tiesā. Liels paldies! Un man būtu arī šeit jautājums pārmaiņas pēc Kristīnei Līcei no klausītājiem. Un tas ir sekojošs. Gan Igaunija, gan Lietuva ir konvencijas 16. Protokola dalība valstis. Kādi ir plusi un mīnusi Latvijai, neatrodoties šī protokola dalība valstu sarakstā? Vai Līcis kundze varētu lūdzu komentēt? Jā, Latvija virzās uz šo protokolu. Mēs esam sākuši darbu, lai ratificētu šo protokolu. Atgādināšu, ka protokols paredz iespēju valsts augstākajām tiesām vērsties cilvēktiesību tiesā un lūgt konsultatīvo viedokli. Tas ir gan tehniski sarežģīts jautājums, jo valstī ir jāspēj definēt, kuras tad ir
augstākās tiesas kādam konkrētam jautājumam. Un mūsu sistēmā dažos jautājumos pēdējā instance ir apgabala tiesa, citur tas varbūt arī augstākā tiesa. Mīnus, protams, ir, ka pagaidām vēl Latvijas tiesām nav iespēja vērsties cilvēktiesību tiesā. Šis protokols stājās spēkā salīdzinoši nesen, ir pirmie precedenti, tādēļ varam jau izdarīt arī secinājums ir, valstis bija nedaudz bažīgas vai šāda viedokļa prasīšana būtiski nepaildzinātu nacionālo procesu, jo viedoklis cilvēktiesību tiesai tiktu prasīts esoša nacionāla procesa ietvaros. Bet ar prieku redzam, ka cilvēktiesību tiesā šie jautājumi tiek izskatīti ļoti ātri. Es teiktu, ir vairāki tehniski jautājumi, tā skaitā arī par valodu un dažādām saziņām, bet viens tāds konceptuālāks jautājums ir no Eiropas Savienības tiesību viedokļa, jo tie, kas seko cilvēktiesību tiesas un Eiropas Savienības tiesas miedarbībai, varbūt atcerās, ka 14. Gada beigās bija Eiropas Savienības tiesas viedoklis par izstrādāto līgumu par Eiropas Savienības pievienošanos Eiropas cilvēktiesību konvencijai, kur Luksemburgas tiesa secināja, ka šis pievienošanās līgums neatbilst Eiropas Savienības līgumiem. Un viens no aspektiem, kuru kritizēja Eiropas Savienības tiesa, bija tieši 16. Protokols, ka bez īpašām atrunām pievienošanās līgumā, ka šo protokolu Eiropas Savienības dalībvalstis nevar izmantot, lai risinātu Eiropas Savienības tiesību jautājumus, ja pievienošanās līgums neatbilst Savienības tiesībām. Tas ir tāds atsevišķs jautājums, lai neveidotos situācija, ka cilvēktiesību tiesa tiek lūgta sniegt konsultatīvu viedokli par to, kas pēc būtības ir Eiropas Savienības tiesību jautājums. Bet es varu tikai atkārtot, ka esam ceļā uz protokolu ratifikāciju. Paldies. Un arī Mitkungam, vai jums būtu komentārs par šo jautājumu? Jā, paldies. Es esmu ļoti priecīgs dzirdēt, ka Latvija ir ceļā uz šī protokola ratifikāciju, jo šis protokols dod iespēju, bet neuzliek pienākumu vērsties ar lūgumu pēc konsultatīva atzinuma. Un šī mehānisma jēga kā reiz ir arī veicināt tiesu dialogu. Jā, bez nevis tradicionālā formā ar pārkāpuma vai nepārkāpuma konstatēšanu, ko ir teikusi augstākā nacionālā tiesa, bet jau faktiski ārpus šī striktā fināla, šī striktās fināla stadijas, tātad dialoga veidā noskaidrot situāciju no Eiropas Savienības konvencijas viedokļa. Un patiesībā, jā, Kristīna Līdz runāja par izaicinājumiem, kas no šī protokola izriet gan Eiropas Savienības tiesību kontekstā, gan arī varbūt valdībām, kādi varētu būt aizdomas. Jāsaka, ka Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnesim, es atkal varētu būt nedaudz bažīgs, ka ja šo mehānismu sāk ļoti aktīvi izmantot, tad patiesībā tas var radīt diezgan nopietnu papildus slogu Eiropas cilvēktiesību tiesas parastajam darbam, jo šos konsultatīvu atzinumu sniedz 17 tiesneši, tas ir liels resurs, turklāt, kā tieši, lai nepadarītu šo mehānismu mazjēdzīgu, ja tā izskatīšana vēlkas daudzu gadu garumā, tiesa ir sev nolikusi tādu nerakstītu līkumu, ka sniegt atzinumu 6 mēnešu laikā. Tas prasa diezgan lielu tiesas resursu mobilizāciju. Un šobrīd ir līdz šim sniegti 2 konsultatīvie viedokļi, starp citu vienas lielās palātas tātad gada ietvaros viens no šiem lēmumiem, ko Lielā palāta taisījusi, attiecas arī uz konstitucionālo viedokli, ko Armēnijas augstākā tiesa prasīja. Šobrīd ir arī Slovākijas tiesa vērsusies pēc 3. Konsultatīvā viedokļa. Tā kā šis mehānisms sāk diezgan aktīvu dzīvi.
Paldies diskutantiem. Konvencijas 16. Protokols pilnīgi noteikti ir interesants mehānisms, lai akcentētu atkal tiesu dialogu iespējamību, un šajā gadījumā, es teiktu, ļoti tiešā veidā, tā kā, protams, mēs arī ceram, ka Latvijā šāda iespēja nākotnē parādīsies. Varbūt, tojoties diskusijas beigām, es vēl uzdošu jautājumu no klausītājiem, un tas ir adresēts Mita kungam. Ministru kabinets 6. novembrī izdevs rīkojumu numuru 655, kas uzliek personai pienākumu pamatot, kāpēc persona vēlas tiesu mutvārdos. Kāds būtu tiesneša viedoklis, vai personai nepieciešams pamatot, kāpēc viņš izvēlas izmantot savas pamattiesības? Es domāju, ka tas ir ļoti konkrēts jautājums, kas varbūt arī saistīts ar kādas lietas apstākļiem. Tādēļ es negribētu daudz par šo jautājumu izvērsties, bet prasības sniegt pamatojumu, jo uz to skatās abstrakti, es domāju, pati par sevi nebūtu pārlieku kritizējumu. Paldies, Mita kungs, un varbūt, lai noslēgtu diskusiju un, tā kā teikt, savjūktu kopā, par ko mēs esam runājuši, es vēlētos varbūt abiem diskutantiem, Mita kungam un Līdzes kundzei, uzdot jautājumu par, kā mēs redzējām tiesneša kunga prezentētās aktualitātes Eiropas cilvēktiesību tiesā, varbūt tik ļoti nesacaucas šobrīd ar šī gada Latvijas aktuālajām lietām, jo Latvijas aktuālās lietas, protams, ir situācija risināšana, kas ir iesniegts jau agrāk. Bet neskatoties uz to, varbūt noslēdzot šo diskusiju, es varētu lūgt jūsu tādu kā ceļa vārdus, ko no šī gada Eiropas cilvēktiesību tiesas aktualitātēm, tad varētu Latvijas nacionālās institūcijas paņemt līdzi tā kā padomu, kā jautājumu par ko padomāt turpmākajās savās, teiksim, darba gaitās. Paldies. Vai man jāsāk? Jā, lūdzu, jā. Mitkungs, jūs varētu sākt un Līdzes kundze turpināt. Jā, vispirms gan es gribētu teikt, ka gan statistika, gan teiksim, lielās palātas izskatītās lietas pēdējā laikā, gan tas, ko Latvijas, kādas ir bijušas Latvijas izskatītās lietas, tas ir ārkārtīgi relatīvs pretnostatījums un ir jābūt uzmanīgiem izdarot kādus īpašus secinājumus. Tas, ko mēs redzam lielajā palātā, piemēram, jā, patiešām šeit atspoguļojas tas, ka ir vairāk jautājumi, kas saistīti ar imigrāciju, bet tā tad arī lielajā palātā ir pāris gadu nobīde, kamēr šie jautājumi nonāk. Un ir atšķirīga dinamika, kā lietas virzās pa tiesu un kurā brīdī, kurš jautājums nonāk līdz savam gala iznākumam. Ja, tā kā ir jābūt uzmanīgam, ja mēs gribam kādus ļoti precīzus salīdzinājumus taisīt, tur ir ārkārtīgi dažādi faktori, kas nosaka to. Bet atkarībā attiecībā uz to, kāda varētu būt ceļamaize, es domāju, ka es nevaru pateikt neko jaunu. Tas, ko mēs varam redzēt no it īpaši lielās palātas spriedumiem, var netiešā veidā palīdzēt arī Latvijas likumdevējiem vai tiesām vai pat kādai valsts iestādē, jo ne jau vienmēr obligāti ir nepieciešams spriedums pret konkrēto valsti konkrētajā jautājumā. Es domāju, ka var izdarīt secinājumus, piemēram, attiecībā uz Ungāru vēlēšanas lietu, kur ir skaidrs kritērijs, kad ir jābūt ierobežojumiem pietiekami precīzi definētiem. Var skatīties uz Horvātu lietu,
vai izmeklēšanas līmenī Latvijā viss norit gludi un atbilstoši principiem, kas tur ir noteikts. Es ar to nedomāju, ka es redzētu kādas konkrētas problēmas, bet es tikai saku kā piemērus, ka jebkura lieta sniedz vadlīnijas un ir ļoti labi padomāt, īpaši likumdevējam, par to, vai nevajadzētu spērt kādus soļus, lai padarītu gan likumdošanu labāk, gan arī, protams, tiesnešiem. Un es ceru, ka tiesneši arī, Latvijas tiesneši un arī advokāti klausās šo diskusiju, jo var iegūt praktisku informāciju par to, kādi praktiski aspekti var būt noderīgi darbā. Paldies. Paldies, tiesneša kungs, un lūdzu, varbūt Līcis kundze arī varētu komentēt. Jā, paldies. Man ir vairāk secinājumi. Pirmkārt, nu, tagad jau var runāt, ka 10 gadiem cilvēktiesību tiesas judikatūru caurvī tēze, ka valstī jāspēj paskaidrot, kādēļ viņa dara to, ko viņa dara. Citiem vārdiem sakot, ir milzīgs uzsvars uz argumentācijas kvalitāti un uz to, ka valsts spēj parādīt, ka ir izvērtēti visi nozīmīgi aspekti. Likumdevēja gadījumā tas parasti nozīmē, ka likumdevējs pirmkārt apzinās, ka viens vai otrs likumdevēja lēmums likuma formā ietekmē personu pamattiesības, un tad uzreiz seko ķēdīt ar pienākumiem, kas būtu jādara, jāvērtē, vai tas ir samērīgi, vai tas ir patiešām nepieciešams, bet tas sākums ir pirmkārt apzināties, ka lēmumam var būt ietekme uz pamattiesībām. Un savukārt likuma piemērotājiem jāatcerās milzīga atšķirības starp drīkst un vajag. Tas, ka likums ļauj kaut ko darīt, citiem vārdiem sakot, ka drīkst kaut ko darīt, tas automātiski nenozīmē, ka konkrētajā lietā to vajag darīt. Un tad tam piemērotājam argumentācijas kvalitātes smagums ir, lai paskaidrot, kādēļ konkrētajā lietā patiešām vajag darīt to, ko likums pieļauj, ja tas ierobežo personas pamattiesības. Jo cilvēktiesība tiesas visa konstrukcija ir balstīta uz subsidiaritāti un uz to, ka cilvēktiesība tiesa, viņai vajadzētu iedarboties tikai tad, kad valsts līmenī nav iespējams pienācīgi nodrošināt personas pamattiesības. Tiem vārdiem sakot, tiesība aizsardzība sāks nacionālā līmenī. Un tad tieši nacionālā līmenī būtu jābūt šim vispusīgajam izvērtējumam, kuru tad cilvēktiesība tiesa pārskata tikai tad, ja tas ir acīm redzami patvaļīgs vai nepilnīgs. Citiem vārdiem sakot, argumentācijas kvalitāte. Paldies. Paldies Mita kungam un Līcis kundzei par ieguldījumu šajā diskusijā, kā vienmēr ļoti interesanti. Ar šo arī es gribētu teikt, ka mūsu konferences pirmā daļa ir noslēgusies.